Labvakar! Sveiki! Prieks atkal, ka mēs varam tikties un parunāties. Un šodien mums ir uzaicināts uzturu speciālists vai Ancis Zauers. Varbūt Anci, nu, es gribu visiem pateikt es par godu tam, ka mums ir pirmo reizi studijā viesos vīrietis, esmu uzkrāsojis lūpas, ceru, ka nav par daudz sārtas. Bet Anci, labi, tas tāds atkāpīti nedaudz vakaram, lai būtu jautrāk ap sirdi. Pastāsti nedaudz par sevi, ko tu dari, kas ir tā tava aizraušanās, un tad jau pāriesim pie mūsu tādiem organismu iekaisumiem un attiecīgi ēdienu, un ko mēs tur varam labot. Jā, Līga, nu tā. Mani sauc Ancis, es esmu uzturu speciālists, vēl es arī esmu uzturu zinātnieks, un arī esmu personalizēta uztura, Balance Nutri dibinātājs. Jā. Tā mana sirds lieta ir uzturs, un es tam pieno visiem aspektiem, gan kā mūsu organisms strādā, bet tā man lielākā sirds lieta, kas pēdējos gados izveidojusies, ir tāda dzīves slepena pasaule mūsos iekšā. Tas ir, kas mūsu zarnos mīt, tas ir mūsu mikrobiomas, tā lielā dzīvība. Nu, tie apmēram kopā dažam līdz pat 5 kilogrami varam būt. 5, tās ir pat daudz. Jā, jā. Tā literatūrā runā, ka mums šeit, iekšā dzīvo 1 līdz 3 kilogrami. Nu, no zādes, 3 kilogrami baktērijas. Nu, jau zādes, tas ir papildus. Tad nu, ja tā sasumēja, tad varbūt 5 tur kaut kā. 5 ir daudz, bet teiksim tā, no 2-3 kilogrami neesam mēs, tas ir kaut kas cits. Dzīves. Jā. Dzīves, kas ar mums runā, kas ar mums komunicē. Prasēst. Un prasēst. Jā. Nu, tad varbūt sāksim par tiem cukuriem. Es saprotu, ka diezgan tas, ko tu esi tāds cukuru nīdējs? Es neteiktu nīdējs. Labi, ejam. Dzīve ir salda, un mums visiem patīk salds, un tie cukuri mums, protams, patīk, jo mums ir uz mēles paša galiņa receptori saldām garšām. Bet par cukuriem runājot, lielāko ties ir tas, ko mēs uzņemam, un kur tas mūsu organismā aizies. Un tad iesākām nedaudz runāt par tām baktērijām, par to mikrobiomu, kas mums mīt zarnu traktā. Kur tieši zarnu traktā tas mīt? Tas mīt resnajā zarnā. Kur tā atrodas tā resnā zarna? Mums ir kuņģis. Kuņģī mums ir skāba vide, tā mums ir tievā zarna. Tā ir tā vieta, kur mums visas uzturvielas absorbējās, un tad aiziet resnā zarna, kur viss paliek tā kā pāri tā pēdējā tāda kā galva pietura. Un tur mums ir neitrāls pH 7, un tur arī mums mīt lielākoties tā dzīvība. Nu, lūk, un tur tad arī, ja tie cukuri mums ir par daudz uzņemts, nu, kā saki, ja mēs runājam par glikozi. Jā, jo tur ir dzīvība un tur ir gan vīrusi nedaudz, gan arhiebaktērijas, bet lielākoties tur ir baktērijas un tās mūsu dzīvē ir tas, kas ko viņas sēd, tās, kas mums pārsvarā dara to labāko, tās sēd tādus cukurus, kurus mēs nevaram paši sagramot, sadalīt mūsu tievajā zarnā, ja tās ir šķiedrvielas, ja tādā savādākā termiņā tās ir prebiotikas, prebios, no grieķu valodas priekš dzīvības, barību labajām baktērijām. Principā, un tas mūsu paši labās baktērijas, tās īstenībā ir probiotikas, probios par dzīvību, ka, un tās vēl pēc tām ir komenciāls, kas dzīvo mums uz vietas, bet ir arī tāds otra baktērija tips, kas tāds tā kā oportunisks patogēns, tāds, kas mums nav pārāk labs, un kas tām visvairāk garšo, tad cukurs garšo, glikoze. Mm-hmm. Un tad attiecīgi, jo vairāk mēs ēdam glikozi, jeb kūciņas, cepumus, konfektes, jo vairāk mēs barojam tās baktērijas, kurām nevajadzētu tik daudz tur būt. Jā, tieši tā tas ir, jo viņām ir tā, nu viņam kā viņas dara? Nu, viņas, pirmkārt, viņām gribas ēst, un bieži vien jums vakarā prasās kādu kūciņu, kāds saldums, kādu konfektu, tas ir īstenībā mums tā kā kāri, tā kā vēlme varbūt aiziet paņemt un pagaršot, bet īstenībā tā ir konkrēts dzīvība. Pieņemsim, ja mēs runājam 1 līdz 3 kilogramu, pieņemsim kaut kādu 700 gramu dzīvībī, tur pulsē, sūta signāls uz mūsu smadzenēm un prasa, es gribu vēl ēst, man gribas, un tad arī mēs aiziesim un pasniegsimies un paņemsim to saldumu. Bet Klau, es saprotu, ka tev ir produkts, kas arī ir cukurs. Bet labais cukurs, vai ne? Un ar ko tu soli, ka tu pat vari mazināt kāri pēc tā
nevajadzīgā cukura, vai tas tā ir? Tā, tas ir. Šeit mēs esam gan Labreids, gan Valens Nutri. Man ļoti patīk šo zaļo krāsu salikums. Man ir viens produkts, kas ir cukurs. Saucās viņš Preimu, bet tas ir cukurs, kas ir ielikts tādā pašā paciņā kā parastais cukurs. Maza paciņa, bet īstenībā tas ir tāds, ko mēs paši nevaram sagramot. Un kas tāds ir? Tas ir mūsu mātes piena cukuru analogs, kas ir ka šāda izēviela ir unikāla. Pats es viņu esmu pētnieks, kas ir piedalījies projektā, lai viņi teikt šeit Latvijā tiktu izgudrot, iegūt viņi ir ar biotehnoloģiju palīdzību, bet principā ir teiksim tā, vienkārši valodā pēc dabas likumiem ir atdarināts tas, kas notiek mātes piena dziedzerī. Un, ja mēs viņu lietojam, mēs viņu paši nesagramojam, bet viņš pabaro mūsu labās baktērijas. Viņas viņu ēd un izdala visādas labas un brīnišķīgas vielas. Nu, kāpēc es tā uzsāku par to runāt? Jo ir ļoti daudz pētību, ja mēs runājam par tādām it kā ādas slimībām, dermatīts, rozācija, akne, tāpat ir psoriāze, tomēr mēs saprotam, ka mēs to cēloni meklējam iekšēji organismā, vairāk mēs skatām, no kurienes atrodās šis te iekaisuma perēklis, kas attiecīgi aiziet tālāk, mums ir izpausme uz ādu. Un tas, ko mēs ļoti arī varam redzēt pēc publikācijām, nu, ka proti šī mikroflora, ir izmainīta pie konkrētām slimībām, attiecīgi tur piemēram aknei, mēs zinām, ka tur ir cita veida prūzenci baktērijas, ja tur ir tā kā, no, jā. Kā izrunā pareizi. Man arī tā latīņu mēle vēl nav tik... Tās ir tā kā samazināts, vai arī attiecīgi psoriāzei tas rādās. Ja mēs skatāmies tur dermatītam, nu kādiem paveidiem, bet ir, ka tie probiotiķi un prebiotiķi diezgan var uzlabot šo te ādas stāvokli, jo mēs sakārtojam zarnu mikrofloru. Jā. Nu, tieši resnās zarnas mikrofloru. Tad jautājums ir tāds, nu, cik tu esi šo pētījis, skatījies, cik šī... Zarnu mikrobioms komunicē ar mūsu ādas mikrobiomu. Kā varbūt jau pats esi veicis kādus pētījumus ar saviem cukuriem, nu, kaut kāds piemērs pastāstīt, lai cilvēks vairāk var saprast, ka tiešām organismā mums viss saistīts un nevar tikai vai nu pareizi ēst vai tikai attiecīgi pareizi gulēt. Nu, jābūt tomēr kompleksi gan ēšanai, gulēšanai, gan arī krēmam, ko tu izvēlēsi. Nu, tas saistības starp zarnām un ādru, to es pirmo reizi saskāros 2018. gadā. 2018. gads vispār bija tāds zīmīgs, jo tas bija pirmo reizi, kad populāros medijos tiktu uzsvērta zarnu smadzeņu asa. Tas bija Times, New York Times. Bija, tas bija tā gada atklājums. Bija atklājums, un tas kļuva populārs, un ar to es kaut kā saskāros tad ap to laiku, kad tieši es strādāju kā pētniecības attīstības vadītājs vienā biotehnoloģiju un piena pārstrādes uzņēmumā tieši pie šīs izēvielas izgudrošanas. Un izēviela bija radīta un strādāja tajā laikā vienā no Rīgas, kā saka, dermatoloģijas klinikām un bieži vien nāca cilvēka rādas problēmām sakārtot pēc dermatologa nosūtījuma, sakārtot savu uzturu plānu pie mani kā pie kliniskā uzturu speciālistu. Un attiecīgi es skatījos to pieredzi un attiecīgi arī skatījos literatūru un šobrīd tajā un sāku strādāt ar cilvēkiem, piedomājot citādā plaknē ne tikai barot, nu, ne tikai dot to uzturu, kas cilvēkam vajadzīgs, bet paskatīties divās plaknēs, ko tad īsti ēd tas mikrobioms. Pārsvarā tā bija samazināšana, tie paši vienkāršie cukuri mūsu uzturā, tie saldumi, un gan no uzturu avotiem, gan arī papildus tīri priekšparības priekš tām labajām baktērijām. Tad arī attiecīgi paiet mēnesi, paiet divi, atnāk cilvēks un kaut kādas tas ādas pazīmes uzlabojās. Kā saka, tāds populārākās slimības, ar ko bija saistībība psoriāze, kas ir tāda ļoti, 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 nu,
kas saka, mainīga, vai varbūt uzliesmojama, varbūt mazāk, bet tā zinātniskā literatūra kopš tā laika sāku sekot regulāri līdz, kas notiek, un tie pētījumi pieaug, un tās populārākās ādas, kas saka, ka viss ir saistīts mūsu zarnas, un mūsu āda ir, kā saka, komunicē savā starpā, kā mēs līgi tagad runājam, tā baktērijas var nodot signālus caur mūsu asinsriti līdz ādai. Viņa var gan, ka, un arī īstenībā mums uz ādas atrodas baktērijas, un pat tās pat pierādīts, ka savā starpā komunicē, bet atkarībā no tā, kādas kvalitātes tā dzīvība mums iekšā ir tā, kas mums dara labu un tā, kas mums dara sliktu, tiešā veidā ietekmē, kāda var izskatīties tā mūsu āda, vai arī var uz tās ādas kādas izpausmes var rasties, un to ļoti ietekmē tādi procesi. Nu, kaut vai tas jau mēs skatāmies, ja mums šķeļās, mēs ēdām atkal proteīns, ja? Nu, tas pats glutēns, kas mums nāk, tad mums ir atkal sadalījums aminoskābēs, kāda tipa aminoskābes tur tiek mums aizvadīts līdz tiem ādai, līdz dermas slānim. Attiecīgi, tas jau arī noteikti dod, jo principā tiklīdz tur ir viena veida aminoskābe, mums atkal veidojās varbūt reakcijas ar taukskābēm, citas, kas atkal izdalās, mums skābes mantī mainās. Nu, tas ķīmiskais sastāvs, tā kā individuāli katram ir asins analīzes ar dažādiem notiku mikroelementiem, vai ne? Un attiecīgi mēs zinām, ka katrs mikroelements ir vai nu kā katalizators, vai nu tas ir kā inhibitors, vai tas ir, nu tas tā kā ir jāpieņem, ka visa šī te miedarbība notiek visu laiku vienam ar otru dažādos veidos. Tieši tā. Nu, tā kā, piemēram, tagad ir pierādīts, ka koki runā, un tad pat skatās, kuri koki savā starpā runā, un tad skatās, kāda tipa sēna viņiem palīdz nodot. Nu, tā kā, ja mēs runājam, ka meši runā, kāpēc, lai mēs nedomātu, ka mūsu organismi, mūsu visi šīs te, teiksim tā, esošie dzīvības pavadieni, kas mums ir arī tie paši nervu signāli, savā starpā nekomunicētu un nenodot kaut kādu ziņu. Tieši tā. Piekrīt. Jā, nu tas mēģināšu paskaidrot, kā tā komunikācija notiek uz to pusi, ka mums rodās kādas problēmas, kā jau es minēju. Lielākoties tas baktērijas dzīvo mūsu zarnu traktā. Zarnu trakts principā ir daudz šūns. Ja ādas šūns slānis ir tāds vairākas šūns, tad zarnu šūns mums ir īstenībā viena šūnu slānis, kas savā starpā ir saistīts ar ļoti ciešiem kontaktiem. Un problēma rodās tādā, ja mēs uzturā uzņemam daudz, piemēram, cukurs, mēs pabarojam tās sliktās baktērijas. Un viņām pavairojoties, viena lieta, ko viņas dara, protams, viņas prasa vēl cukuru, bet viņa tajā savā dzīves laikā brūk tiem mūsu kontaktiem virsū, tā kā sit virsū, un tie kontakti nedaudz atdalās. Sāk cīnīties par telpu. Jā, sāk cīnīties par telpu, un viņiem patīk uzbrukt tiem to zarnu šūnu kontaktiem, bet tā lielākā problēma ir tad, ka tā patogēnām baktērijām lielākoties tās ir gram negatīvas baktērijas, tāda plašāka grupa viņām būtu bakterosīdes, kad tā problēma viņām ir tāda, ka viņu šūnā falkai, tai baktērijai ir tādas toksiskas vielas, es zīmēju klientiem pacientiem, es uzīmēju tādu tā kā rākus, tie ir lipopolisaharīdi, un ja tie nonāk mūsu organismu iekšējā vidē, zem šī viena šūnu slāņa, tad sākās problēmas. Ja kas mums atrodas zem šī viena šūnu slāņa, tur atrodas mūsu apmēram 80% imūnā šūnas. Un ko tās imūnā šūnas dara? Viņas brūk virsū, sākās iekaisums, sākās oksidatīvais stress. Tas ir tas organismu iekšējais iekaisuma process. Tā principā, nu, ja tu runā par tādām ādas slimībām vai vispār, nu, ja mēs runājam no ēšanas, tad tas pirmais iekaisuma process veidojās zarnā, zarnu sieniņās. Jā. Vai ne? Zem zarnu epitēlī, kur atrodas apmēram 80% imūnā šūnas, un kur viņas citas ir liesa, limfa, tur, protams, citas viņas strānā. Tur sākās iekaisums, bet kur ir tālāk tā problēma, kā tas viss nonāk līdz ādai un kā arī zinātniskajā literatūrā tā zarnu ādas asti tiek attēlot, ir tad, ja tālāk kāda toksīna nonāk mūsu asinsritē un pa mūsu asins vadiem aizceļņo līdz ādai, jo kas ir līdzīgs zarnu šūnām un ādas šūnām, ka viņas ir ļoti, ļoti labi apasiņotas. Jā, labi. Te mums ir ienākuši jautājumi. Jā,
Tātad principā ir, cik nozīmīga nepieciešama ir aptiekas probiotiķu lietošana? Aptiekas probiotiķi. Aptiekās ir daudz un dažādas probiotikas. Probiotikas ir, teiksim, tās ir baktērijas, kas ir kapsulā, un viņām ir tāda lieta, kad... Principā tas ir dzīves baktērijas, ko tu dzeri iekšā. Viņas ir inaktivētas, bet viņas nonāk iekšā. Nu, viņas var lietot, viņas var periodiski lietot, bet viena lieta ar viņām ir tāda, kas zinātniski pierādīta, ka viņas tur nesavairosies. Es viņas saucu par turistiem. Viņas atnāks, viņas kādu laiku var izdarīt labu darbu, palīdzēt mums, mūsu labajām baktērijām, bet pēc tam viņas aizies bojā. Tāpēc... Tas ir tās inaktivizācijas dēļ? Vai... Nē, vispār kaut kā ir pierādījies tas, ka svešas, jeb eksogēnas baktērijas, arī labas, viņas nevar kolonizēt mūsu zarnu traktu. Viņas kādu laiku tur dzīvo, bet viņas neproliferē un nediferencē, jeb viņas nevairojās un nedalās. Tas ir tā kā iesūtīta armija, kas palīdz novērst Jā. Kaut kādu ugunsgrēku vai karu, vai kā tu tur sauksi. Jā. Bet principā tas ir tā kā uz laiku, kura laikā tu... Kamēr mēs dzeram šos probiotiķus, mums būtu pašiem jāsakārto sava tā Jā. Zarnu mikrobioma. Jā, tieši tā, jo es esmu vairāk par to, ka mums ir pašiem jāpabaro mūsu tās baktērijas ar šķīstošām šķiedrvielām, ar prebiotikām. Aptiek plauktos vēl, piemēram, šis produkts nav sastopams, kas pabaros to mūsu lokālo baktēriju, un tad viņi pavairosies, vai un arī vēl viena brīnišķīga lieta, kas labās baktērijas pavairo, ir polifenoli. Tās ir visas krāsas, tā ir visa dažādība, kas ir principā, kā es iesaku šķīvim, tā pusporcija jābūt salātiem, zaļumiem, dārzeņiem un viss iespējamās krāsas, jo katrs polifenols ir, jo katra krāsa ir savs polifenols, un mūsu organismā viņi nostrādās kā antioksidants, jeb nodzēsīs, ja iekaisums ir karš, tad kara laikā rodas oksidatīvs stress, un šis polifenols ir kā ugunsdzēsējs, kas ies virsū un visu nodzēsīs. Bet tas, kas neaizies kā antioksidants, tas to labā baktērija apēdīs. Labi, te ir jautājums par, kas ietekmē zarnu tad uzsūkšanos traktā dažādas, cik ātri tas notiek? Nu, tad zarnu sieniņu tīrību izdrīzāk. Tas ir dažādi, ko mēs ēdam, vai tur ir iekaisums, protams, arī tā mikrobioma daudzveidība, un arī, protams, kāda ir mūsu iedzimtība un mūsu fermentu kapacitāte. Restīvi, cik daudz, kas ferments ir tas, kas sadala tās uzturvielas, obaltumvielas, oļhidrātas, tauks, reizinātājos, jeb cukurs, oļhidrātas monocukuros, taukus taukskābēs un obaltumvielas peptīdos un beigās līdz aminoskābēm. Mm-hmm. Labi, tagad te mums ir tāds vēl viens jautājums par tavu cukuru. Pirmām kārtām es gribēju uzdot, arī pieņemsim, ja es skatos ieveikalā, un ļoti bieži mums ir tie mārketinga saukļi bez cukura, bez pievienot cukura, sula maksā tur 10 eiro, blakus ir paka, kurai nav tāds sauklis virsū. Principā viņas abas tur redzi ir konservētas, ilgi stāvošas sulas, un tad es paskatījos tikai teiku sulai, kurai nav rakstīts, ka viņai nav pievienot cukurs. Principā ir cukurs mazāk nekā tai, kura blakus stāv ar lielo sauku bez pievienot cukura. Un tad varbūt tu vari viens jautājums, ka varētu tu šo nokomentēt, bet otrs, ja būtu pievienots tavs cukurs, kā tu to atspoguļot? Vai tas ietu kopējos cukuros iekšā? Viņš zem šķiedrvielām iet. Tad tas būtu zem šķiedrvielām. Viņš ir tā būtu sula ar šķiedrvielu. Jā, bet nu vienkārši varbūt nedaudz nokomentē šo, jo te ir jautājums, kā vai jūsu piedāvātais izolētais cukurs ir labāks nekā cukurs augļos, nu par fruktozi laikam ir runa, un kā jeb tas ir risinājums tiem, kuri nemāk sevi kontrolēt. Principā, nu augļos ir vai nu fruktoze, glikoze, tie ir augļa cukuri, viņi tāpat pacels insulīnu, tas ir ļoti labi, mums ir nepieciešama enerģija, bet ja iet runa par sevis kontrolēšanu, Tad šis būs risinājums, jo man cilvēki, kas lieto pirmā atsauksmu, samazinās kāri pēc saldumiem. Ja stāv tā konfekte vakarā vai tie cepumi, viņi kaut gribas vai arī paskatās, ir ok, labi, apēdīs vienu dienu pēc nedēļas neapēdīs. To jau tas soli zelta kalns, bet esmu dzirdējis, jā, vairāk cilvēki saka arī par svaru tā kā mazināšanu, kad tādā veidā veidojās. Bet man vēl tad ir jautājums, svars, jeb tauku, cukuru,
olbaltumvielu proporcija organismā un ietekme uz iegaisumu? Ja mēs pārāk daudz, nu vēl viens tāds par cukuriem, viena lieta, ka viņi, nu, kad ja pārāk daudz pabaro sliktās baktērijas, bet nu viss jau sākās mums tievajā zarnā. Mēs absorbējam, piemēram, galda cukurus, glikoze, glikoze un fruktoze, jeb saucamās sakarozes. Mēs absorbējam monocukurus, normāli tie cukuri ies pa mūsu asins ritmu, mums pacelsies augšā hormons insulīns, kas, nu, ko viņš izdara, viņš ir principā vēstnes, lai, jo jebkurai mūsu organismu šūnai nepieciešams cukurs kā enerģijas avots, bet tā problēma sāksies tad, kad viņš paliks nedaudz pārt, viņš aizies līdz aknai, un aknā tādā maģiskā veidā viņš pārvērtīsies pa taukskābēm un nodeponēsies, kā tauku rezerve. Protams, ja tās tauku rezerves, cik tauku šūnā mēs piedzimstam, tik mums viņas ir, bet ja viņas ir pārāk daudz un pārāk viņā uzkrājās tauku skābes, ierasti, ja mēs kļūstam korpulenti, tad mums organismā sākās iekaisums, jo tur izdalās dažādi visādi iekaisuma faktori, kas īstenībā mums var procēt. Metabolismas katrai šūnai tomēr arī, tā kā tas jau arī dod to savu ietekmi. Jā. Vai ne? Nu. Attiecīgi, mums ir pārākums ar citām vielām, kas varbūt pēc standarta mums nebūtu tik daudz jāpārstrādā vai kaut kur jānovad pareizi. Un arī tas, kad palēninās vielmaiņa un bieži vien uzklājas visādi blakus produkti, kas nav vajadzīgi un bieži vien tas arī, protams, uz ādas izpaužās. Un arī, ja mēs lielāko tiesu pie aptaukošanās, mēs bieži vien esam uzņemusi kaut kādas traknās un garās taukskābes, kas, jo principā mēs esam tas, ko mēs ēdam, ja mēs uzņemam sliktas taukskābes, viņas mums nobipunēsies visur ieskaitot arī uz ādas, un tad būs kādam laikam jāpaiet gan, kā gan pie svara zuduma, tā arī gan pie ādas problēmas, piemēram, risināšanas. Nu, varbūt, ja mēs par problēmām, šeit mums tāds arī samērā ieteikumi pie ķīmijterapijas. Esmu lasījusi, ka ir ļoti daudz speciāli ieteikumi, ko kā tad ēst, vai tas arī tavs lauciņš šie jautājumi? Ķīmijterapija, tā ir, es esmu to saskāries, es strādāju ar cilvēkiem pie ķīmijterapijas, tas īstenībā ļoti smags process organismam. Tur jau tie vidus baktērijas. Un pie ķīmijterapijas ir vajadzīgs ļoti pilnvērtīgs olbaltums, tādu, ko mēs varam reāli absorbēt. Un īstenībā, nu šeit ir tāds jautājums, tad es arī varu pastāstīt par otru produktu, kas ir, saucās OBV Prot, kas tāds ir, tas ir pilnvērtīgs olbaltums, bet saka, lai pie pirms sākumiem, kas ir pielīdzināts mācas pienu olbaltumvielu sastāvam. Jo, piemēram, gotiņā mums ir 80 kazīns, kas ir 55 un siers un 20% sūkalu olbaltums, tad cilvēku mācas pienā 60% sūkalu olbaltums, 40 kazīns. Kāpēc tāda attiecība? Tā ir tā, ko cilvēks labāk var absorbēt un ķīmijterapijas gadījumā ir nepieciešama cilvēkam nepieciešams viss nepieciešamās uzturvielas uzņemt un īpaši jāskatās pie olbaltumvielu kvalitātes, jo bieži vien mēs varam arī uzņemt nepilnvērtīgu olbaltumu un tad mums būs organismam grūtāk atveseļoties, ieskaitot mums arī mūsu iekšējā antioksidantu sistēma, ko veido aknes, ir tāds hormons glutatīons, un tam ir nepieciešams pilnvērtīgs olbalt, restīvi olbaltums, nu, kas satur visas aminoskābes, lai viņš varētu veidoties, un tas ir attiecīgi rādes gadījumā. Tā kā, kas ir nepilnvērtīgs olbaltums? Nepilnvērtīgs olbaltums ir tāds, kas nesastur, piemēram, ir kopā 20 aminoskābes. Iedomājums krēlīts, astoņas ir neaizstājams, un tas būtu tāds, piemēram, ir konkrēti pākšaugi, nesatur konkrētas neaizstājams aminoskābes, ko mēs paši nevaram veidot, un tas būs nepilnvērtīgs olbaltums. Piemēram, graudaugos tas pats, nu, graudaugs maize arī ir olbaltumvielu avots, bet arī nav pilnvērtīgs, nav visas nepieciešamās aminoskābes. Nu, tad tu iesaki kombinēt pākstis ar vistu, ar maizi, nu, kaut kādu tādu minimālo, kur tad varētu būt tās visas aminoskābes? Nē, nu, ir pierādīts, ka, nu, ir piena produkti, tas pats biezpiens ir no zivs, traknās zivs, kas ir nekur vēl omega 3 taukskābes, baltā gaļa satura visu nepieciešamās aminoskābes no augu valsts, tuvākais ir sojas produkti, sojas olbaltums ir no sojas, ka ļoti grūti ir tīru dabūt, tā kā. Jā. Tā kā, ja viņi nav, ja viņi bioloģiski, tā ir brīnišķīgi. Mhm.
Tā, tad ir jautājums par probiotiķiem. Nu, cik būtu jābūt tajā kapsulā? Nu, pirmkārt, tas skaits cilvēki prasa. Manuprāt, jau te ir jautājums, tas kāda tipa? Tur pa skaitu probiotika, es varu pateikt, ka na, viņi var būt dažādi, bet vislabākais skatīties ir preparātam uz realizācijas termiņu. Ja viņš tikko uzražots, tad varbūt tas skaits būs attiecīgs, bet šis tāds industrijas, nu, tā kā es to uzturu, bagātinātāju industriju pārzina, tad ejot laikam samazinās to baktēriju skaits un varbūt preparātam uz beigām pat tas dzīves skaits varētu nebūt. Un ir jāskatās, nu, ir daži preparāti Latvijā, kas tiek turēti leduskapī un tie ir tie, kur tas skaits būs arī attiecīgs. Bet ne tikai jāskatās uz probiotikām kapsulu veidā, mums ir brīnišķīgi fermentēti produkti šeit Latvijā. Mums ir skābēti kāmpos, mums ir kefīrs, mums ir paniņas, mums ir kambučas tagad ir pieejams. Kambučas ir ļoti daudz, tas tagad ir jā. Tas ir tagad restīt, tie ir pārtikas produkti fermentēti, kas jau... Nu, kas ir fermentācija? Kad konkrētas baktērijas apēda produktā kaut kādu cukuru, un tad viņas tur savairojās. Nu, rekrutēri jautājums cilvēki prasa par probiotiķiem. Vai var probiotiķus reizē dzert ar prebiotiķiem? Bet es paturpināšu. Es domāju, ka jā, bet Leanses nokomentē. Bet es domāju, ka jāsaprot arī, ja mēs pēkšņi strauji tagad no tāda neveselīgā ēdiena pāriesim uz veselīgo, noteikti mums tāpat būs kaut kāda arī vēdera pušanās, nu, kamēr tur nostabilizēsies. Nu, tad pastāst prebiotiķi un probiotiķi kopā, un kas notiek, ja mēs strauji mainam savu zarnu mikroflora, nu, kā to darīt, kā kārtot to visu pareizi? Prebiotiķis un probiotiķis kopā ir tāds termiņš kā simbiotiķis, tad ir roka roku mazgā, jo tas principā viņi sadarbojās kopā, un īstenībā, kas ir tas lielākais labums, kas notiek, kad probiotiķis, vai tas ir no ārienas uzņēmums, bet man labāk patīk mūsu iekšējais apēdi prebiotiķi, tas ir salikts cukurs, kur mēs paši nevaram sagramot, un tad viņi izdala visādas vielas. Pirmkārt, labās baktērijas, ja ir tāds teiciets, laimes sākās vēderā, tad ir taisnība, jo 95% no organismu prieka hormona serotonīna veido labās baktērijas. Sliktajā viņš garšo, tad reizēm tad viņš samazinās, bet tā pamatlieta, ko izdala, ir īso ķēžu taukskāps, un svarīgākā ir butirāts, jo butirāts, kā es stāstīju šo mūsu zarnu šūnu enerģijas avots, un ja izdalās butirāts, tad mūsu šīs zarnas šūnas var turēties ciešas kopā, tad nenāks visādi toksīni mūsu asinsritē, samazināsies iekaisums un arī, protams, neaizies līdz ādai. Un tās izmaiņas tajā pušanā bieži vien ir tas, kad notiek kaut kāda veida pārmaiņas vai arī tiek uzņemts, piemēram, vairāk šķiedrvielas un īstenībā nav tik daudz labās baktērijas, kas viņu var sagramot un izfermentēt un tad pušanās, bet kad viss nostabilizējās, tā pušanās arī samazinās. Te ir arī tāds jautājums par skāpienu produktiem, nu fermentētiem, es domāju, ja mēs runājam jogurts, kefīrs, nu cik tad iesaki dienā, nu kāda ir tava recepte, lai āda būtu pateicīga, cik mēs dienā izdzeram? Glāze, divas glāzes, ja ļoti, ļoti prasās. Mums Baiba, kas bija uztur speciālisti, Baiba Grīnberga, viņa teica, ka viņa dzēra, es saprotu, litru, bet viņa tomēr skatās vairāk uz paniņām, attiecīgi, lai tur tas tauku saturs ir mazāks. Bet viņa saka, tas ir tāds vienmēr, ko viņa jūt, ka viņai, nu, viņai ļoti smuki ir īrāda, bet attiecīgi, ka viņai, bet tas ir viņas tāds, tu domā? Tas ir katram individuāli, principā tas ir brīnišķīgs produkts, tas ir jāuztur, pirmkārt kefīrs jāuztur kā ēdiens, ne dzēriens. Viņi var pusdienās, viņi arī ja prasās regulāri, ja dzers, nezinu, tur brokstīs pusdienās un vakariņās, kefīra ar nekas, tur gandrīz vai tas litrs sanāk, bet es saku glāze, divas, bet atceramies arī par tādiem produktiem, kā nu, citi fermentāti ir paniņas, ir lakto, un, principi, bet tā visa darbība viņiem ir ļoti, ļoti līdzīga. Bet deva un uzņemamais, es uzskatu, katram tas ir individuāli. Nu, es nevaru katram cilvēkam atnākt, pateikt, dzeram litru kefīru dienā. Vispār jāpajautā, garšo, negaršo, patīk, nepatīk, un, vai tur kādu ogu nevajag klāt, vai kāds linsesēklis, vai kādu citu brīnumu. Nu jā, nu tā ir bija jautājums par to, ka kā ir, ja ir ādas
iekaisums, bet cukuru gandrīz nelieto un neprasās. Un, nu, te varbūt ir jāsaprot, kā nozīmē cukuru nelieto un neprasās, jo cukurs jau ir arī marinētos gurķīšos, visi marinējumi, šampiņoni, kaut kādas tādas lietas. Jā, varbūt, nu labi, pieņemsim, ka šajā gadījumā arī šis nav, ka tiešām nav cukura un ir tas ādas iekaisums. Nu, kam tu pievērst uzmanību? Kas tas ir? Glutēns? Ka, nu, nu, tur ir ko skatīt un kādā nu, protams, secībā? Protams, protams, ideālais, nu, manā ideālā gadījumā būtu, ja cilvēks būtu konsultējies ar ārstu dermatologu un noskaidrojas diagnozi. Ja, ja šī, ja, un, un ja ir bieži vien, ja ir kaut kādas neskaidrības, tad uztais arī pārtikas paneli un skatās, uz ko tad tas cilvēks ir jūtīgs. Varbūt ir kāda alerģija, varbūt ir kāda pseidoalerģija, varbūt ir kaut kādas konkrētas jau zarnu problēmas, piemēram, pierādīts, ka cilvēkiem ar iekaisīgām zarnu slimībām bieži vien tas var izpausties uz ādas. Kaut kāds, nu, piemērs ir par Krona slimību, kad ir zinātniskā literatūra aprakstījis, ka cilvēkiem ar Krona slimību, kas ir samērā pasmaga autoimūna zarnu slimība pirms Krona slimības uzliesmojuma var uzmesties uz ādas. Kaut kādi jau kāds tā kā priekšvēstnes izpausmēm. Tā kā pirmais būtu jāsāk ar diagnozi, un tad nu, jā, arī jāskatās, un tad arī, nu, protams, tad es varu skatīties, ko cilvēks uzņem, un skatīties, kas tur varētu būt netik labs. Un biežāk, nu, literatūrā biežāk aprakstītie ir, protams, ir glutēns, kas ir graudaugos, jo problēma viņa ir tāda, nevis tas, ka viņš pats kā tāds ir tik slikts, bet ja viņš netiek līdz galam sagramots, pievajā zarnā, viņš nonāk krēsnajā zarnā, ja mums, piemēram, zarnu barjeru funkcija ir izjaukta, viņš nonāk organismu iekšējā vidē, viņam var būt toksīna funkcija. Līdzīgi ir ar nakteņu dzimtas produktiem. No kartupeli nav tik trāk, jo kartupels lielākoties tiek termiski apstrādāts, bet nu, ja par tomātiem runājam, tad tā problēma viņam var būt pašā miziņā. Ne mīkstumiņā, tāpēc itāls ir gudrs, viņš tomātu bez mizīgas apstrādāja blanšē. Uh-huh. Labi, tad te ir jautājums arī interesants, bet man ļoti patīk, ka cilvēks ir lūdzis paskaidrot, kas notiktu, ja pieaudz cilvēks zartu mācpienu. Pieaudz cilvēks ar mācpienu zarnu mikrobiomu. Kas Man liekas, ka pat Amerikā tā dara un ir pat bodybuilderi, tādi spēcīgi cilvēki, kas to ņem, lai varētu savu veselību uzlabot un muskuļbās nekā. Nu, man tikai asociējās ar svēru pieaugumu, bet nu labi, un arī, ļoti trēkants un labi, nu mācpienā ir 15% barību labajām baktērijām, nu tas to labo baktēriju pabarot, bet nu es uzskatu pārāk ētiski tas nebūtu. Bet labi, jautājums, tad varbūt precizēt, tad tas, kas tevs cukurs tā ir daļa no mātes piena, tas nav tā kā pilnīgs mātes piena analogs? Tas man šeit ir divi produktiņi. Viens ir analogs mātes piena cukuriem, kas ir 15% no mātes piena sastāv, 85% cilvēkam, 15% ir labajām baktērijām. Šis ir tāds analogs. Otrs produkts mātes no 85% cilvēkam lielākā liela daļa mātes pienā ir olbaltums, tā kā gospiens sastāv no taukiem, no olbaltuma vielām, no bioloģiski aktīvām vielām, laktozes, cukura. Tad šis ir pagatavots no gospiena izejvielām, izolētām, specifiskām, bet attiecība uztaisīt tā kā cilvēku mātes pienā. Tā ir olbaltumvielu daļa, restīvi. Viena šī tāda paciņa ir apmēram uzturvērtībā tā kā 3 olas, ja veseli vistas filē tika atšķībā no iepriekš minētiem produktiem absorbējās 1 stundas laikā. Nu šeit mums arī māmiņa uzdevas. Viņa pati baro bērnu. Vai tu iesaki arī viņai lietot savus produktus? Principā tas ir, viņai būtu jākonsultējās individuāli, jo ja ir bieži vien Jā, mātiņas uzdevums ir pilnībā sabalansēts un ir visi foršās uzturvielas, ko viņi uzņem ikdienā, tad es tā no zilgais, es nevaru tā
pateikt. Jā, nu, vienmēr domājam par to, ka konsultējamies. Varbūt nevajag pašiem savu galvu pieņemt lēmumu, ko man vajag. Citreiz liekas, ka mēs zinām. Nu, es ļoti bieži arī es redzu, joprojām mums nāk cilvēki, kuri vēlās risināt kādādas problēmas un mokās ar to jau vairākus gadus. Un es prasu, nu, vai ir būts pie ārsta, un tad viņi saka, ka nu, īsti, ka nē. Varbūt tad mēģinam saprast, un mēs arī saprotam, ka nevienmēr var atrast to sarunu, bet kaut kā censties atrast to speciālistu, ar kuru var aprunāties vai kaut kādas analīzes. Starp citu, šobrīd vēl joprojām ir Ants man atgādinājumi, mēs pat likām, ir zarnu mikrobioma projekts, jā, vai ne? Jā, Latvijas mikrobioma projekts, kurā mēs varam vēl noskaidrot, kā tad izskatās mūsu iekšienē, un visvieglāk mikrobioma projektam var pieteikties Rīgā, Baznīca ielā 18. Anti-aging institūts, kur es pieņemu kā uzturu speciālistu, bet tur lejā administrācijā aiziet, palūk meitenēm, vēlos pieteikties Latvijas mikrobioma projektam. Izmaksas ir 30 eiro, un tas ir tikai par loģistiku, un principā pēc mēneša diviem mēs pēc analīžu nodošanas varēsim uzzināt, kāds ir mūsu tās labās un sliktās, un kā viņas tur sadarbojas savā starpā. Tad arī varēs saprast, ko varbūt vajag labā vairāk barot, jeb kaut kāds. Jo pēc tā var dot, jā, specifisku rekomendāciju. Mm-hmm. Nu, varbūt ir tā, te ir jautājums, kā var attīrīt zarnas no sliktiem baktērijiem, bet nu, es arī vēl nedaudz pārfrāzēšu vai pielikšu klāt. Nu, varbūt tev ir ieteikums, nu, ko darīt? Nu, labi, mēs jau diezgan jau cenšamies, ievēram dzīvestilu, bet nu, tu esi apēdis to cukuru, jā. Nu, tu esi nogrēkojies. Jā. Bet kā nu, labāk ir nogrēkot ar smaidu, jo tu zini, kā vērst to par labu. Jā. Tev ir ieteikumi, nu, ko darīt? Ir vairāk veidi, protams, nu, pēc, ja ir kaut kas tāds izdarīts, tad kompensēt kvalitāti. Kaut kas kvalitāti. Tāds izdarīts, tas jau izklausās šausmīgi. Izdarīts. Nu, labi, ir gadījies. Ar labu. Ar, nē, nu, ar labu. Mēs esam bijuši ciemos, nu, ir kaut kad viesības, nu, pie tā, tam ir jābūt. Nu, tā ir dzīve, vai ne? Nu, viena laba lieta, kā attīrīt, tas ir gavēns. Restīvi, ka mēs, piemēram, mēs no rīta, piemēram, izlaižam brokastis. Ja cilvēks ir vesels, ja saucamā gavēšanā, angliski intermittent fasting, jo tajā laikā mēs varam izdzert, piemēram, no rīta kafiju vai ūdeni un neko. Ja es vakarā sēdos kārtīgi, biju ballīte, tad tu iesaki no rīta neēst brokastis. Jā, piemēram. Tā. Piemēram. Uh-huh. Uztaisīt savu veidu atslodzi vai arī, ja kaut ko ļoti gribās, apēst kaut ko tādu, kas nepaceļ mūsu cukuru līmeni, kā izdzert glāzi kefīru, piemēram. Jā. Jā. Vai nezinu, kā izdzert nu, kafiju, lai pamostos. Bet es dzirdēju, ka tu nelieto cukurs vispār no rītiem. Augļus, kad tu ēd augļus? Es augļus pārsvarā es lietoju vakarā, ja es lietoju, jo man ir savs tāds iekšējs režīms, kad es strādāju tā, ka es pa dienu nepaceļu savu cukuru līmeni augšā. Ja es brokastis ēdu, es ēpēju pilnvērtīgu obaltu un pilnvērtīgu tauku pusdienās arī, piemēram, kādus salātus, kārtīgus dārzeņus un vicus filē vai lasītu un vakariņās pilnvērtīgu ogļhidrātu, kas, piemēram, ir griķis, kvinoja, saldējs kartupels, tad varbūt arī parastais kartupels, bet parasti to labāk vasarā, tad viņš ir pilnvērtīgais, ka viņš ir jauns. Nu, bet tajā pašā laikā mēs taču zinām, ka augļa atkal satur ļoti daudz antioksidantu, un antioksidanti atkal tie, kas mums palīdz arī, nu, kaut vai tam pašam kolagēnam, lai tas netiktu noārdīts. Nu, tas ir tāds, nu... Tas ir individuāli. Cilvēks, ja vēlās, var arī uzņemt, bet augļiem skatīties tādu, kas ir zemu vai vidēju glikēmisko indeksu, kas mūsu cukuru līmeni asinīs vienkārši neuzsitīs augšā, bet tikpat spēcīgi tie antioksidanti un tās bioloģiski aktīvās vielas ir gan augļos, gan dārziņos, gan arī zaļumos, piemēram, ļoti populāri mikrosalāti dīkst. Brīnišķīgas vielas. Bet klau, labi, tad es saprotu, tu no rīta neēd augļus ar domu, ka tad uzsitotiņas, nu, tā kā šo te mūsu cukuru asinīs, tev veidojās palielināt kārdienas laikā pēc cukura? Nē, manā gadījumā ir tas, kad es... Man ir vieglāk koncentrēties un domāt, jo es pa dienu tā kā strādāju uz tauka enerģijas, uz savām organisma rezervēm, un manā nu, personīgi paša gadījumā ir vienkārši vieglāk domāt, koncentrēties un darīt ikdienas lietas, un arī sev kaut kad nedaudz zinātniski patestēju, arī tāda lieta kā
ilgstošs darbības glikometrs, principā čips, ko tu ieliec sev subdermāli tāda maza adatiņa, un tas savienots ar telefonu, principā var redzēt cukuru līmeni visas dienas garumā. Un, tev tagad arī čips? Nē, tagad tāds nav. Labi. Tagad tāds nav. Bet nu, tā īstenībā ir populāra metoda, kā tagad var īstenībā kontrolēt savu cukuru līmeni, pārsvarot izmantot diabēta pacientiem, bet to arī var izmantot cilvēkiem, kas vēlas kontrolēt savu svaru vai vispār apskatīties, kā reaģē uz dažādiem produktiem, jo katrs cilvēks īstenībā var reaģēt uz to augli vai dārzeni, uz dažādiem cukuru avotiem, dažādi vienam var ļoti pacelties augstāk, un otram var arī vidēji parādīties, bet principā pēc tā es sev nokontrolēju, tādu uzturplānu, kādu es ieturu, tas man cukuru līmenis pa dienu ir tāds tā kā mazi vilnīši, vakarā nedaudz paceļās un tad noiet un panākt atkal. Labi. Klau, tad ir jautājums, kā uzlabot mikrofloru, ja ir piena nepanesamība. Nu, labi, kāposti, skābēti, tā tad mikroflora, jā, ir piena, mēs skatāmies, jo produkti, kas satur daudz šķīstošas šķiedrvielas. Man patīk sēnes, man patīk ķiploki, lociņi, sīpoli. Skatāmies uz banānu, banāns, bet ka viņš ir tāds zaļganāks. Viņš, tā ir ar auzu pārslām. Auzu pārslas satur beta glukāns, auzu pārslas arī ļoti, ļoti laba barība labajām baktērijām. Vēl skatīties, ir tādi topinambūri, brīnišķīgi satur inulīnu. Inulīnu atsevišķi lielos daudzumos es ieteiktu uzmanīgi, tāpēc, ka inulīns var baigi uzpūst vēdru. Viņš šausmīgi ātri fermentējas. Ko tu saki par alma zirņiem? Kādiem zirņiem? Turku zirņi. Turku zirņi, ļoti daudz dažādas minerālu vielas, ļoti, ļoti garšīgi iet kopā krāsainās un skaistās varavīksnes salātos, nekād vaina. Te jautājums par jāžēnku un rūgušu pienu. Mēs domāju, ka tas ir automātiski. Mēs saprotam, ka tas ir veselīgs. Tas ir veselīgs. Jā. Ja gribas saldums, vai tas nozīmē, ka trūkst olbaltumvielas? Ja ļoti gribas saldums, tas nenozīmē, ka trūkst olbaltumvielas. Ja gribas dikti saldums, tas nozīmē, ka ir pabarotas ilglaicīgi saldumu prasošās baktērijas. Viņas sūta signāls par smadzenēm un viņas prasa vēl. Nu, manuprāt, ir tā, nu, kaut kur jau var skatīties, ja ir disbalans organismā, tad acīm redzot, organisms prasa vairāk ēst, nu, ka viņš grib kaut kādā veidā tikt. Jautājums ir, kā mēs piefiksējam, ka mēs gribam saldumu, ko mēs esam, kā ir ar šo, nu, kas ir tā trūkums? Jo tas ir dažādi, nu, vispār tā salduma prasība, tas ir labi, es izstāstīju pa vienu. Bet vispār ēšana pārmērīga. Pārmērīgi, tas jau ir sāta centriem mūsu smadzenēs vispār, mums ir daudz un dažādi hormoni. Nu, tie pamati ir divi, nu, viens ir grelīns, ka vēdras čurkš, tad gribas vēl ēst. Nu, otrs ir pretējais, ka tā kā tu esi paēdis, tad kas nobloķēs to grelīnu, ko izdala mūsu trauku šūnas, tas ir leptīns. Tas ir tāds... Pupās? Nu, kur ir leptīns? Leptīna tauk šūns izdara leptīnu, kas ir hormons pretējs, kas ir, ka negribas vairāk ēst. Okay, tie ir tie pamata apetītes regulētāji, bet tādas nekontrolētas ēšanas, tas ir, nu, vispār tāds papildus ārpus maltīšu prasības pēc ēšanas, tas ir ļoti tāds komplekss mehānisms. Viens ir gan mūsu slepenie diģeni, bet otrs ir mums smadzenēs, ka mums izveidojušies kaut kādi savi ceļi, savas prasības pēc kaut kā vairāk. Un pret saldumiem tas ir, nu, saldumi tā ir, nu, savu veidu atkarība, jo tas mums dod, kā saka, ja es stāstīju, baktērijas veido serotonīnu, kas ir laimes hormons, tā apēdot konfliktīti, mums izdalīsies dopamīns, kas ir prieka hormons, kas ir konkrēti centri smadzenēs, un bieži vien, nu, dopamīna arī izdala, nu, attiecīgi ne tik labas vielas, ko cilvēks var uzņemt, un kas nav legāls. Mēs tā kā aizvietojam ar kaut kādu tādu, teiksim tā, jā, alternatīvu, kas varbūt ne tik labi un labvēlīgi ietekmē kopīgo to organismu stāvokli. Tā sanāk? Jā. Jā. Klau, tad ir kādu diētu varētu ārstēt kronisku kolītu? Kronisks kolīts, tas, nu, jau ir, tas ir ļoti specifisks jautājums. Es iesaku konsultēties. Pirmkārt, var nākt pie manas Anti-Aging institūtā, pieņem kā klīnisks uzturs speciālistu šo jautājumu risinā. Bet, nu, kolīts ir zārnu iekaisums un pamats
viens no zinātnes, protams, arī piestrādāt pie mikrobiomu, otrs tur ir ļoti turatām olbaltumvielām. Tur arī gastroenterologu, tas un, tomēr vajadzētu, ne? Tas ir tāds komplekss process. Nu, tas jā, nu, varētu būt, ka nav tik vienkārši un ir jāskata kopumā. Kopumā. Uh-huh. Tas nav tāds, jā. Tā. Vai produktam, tad ir par tavu produktu jautājumu, vai tam ir lietošanas ierobežojumi, vai var lietot, cik gribas, vai ir tā, nu, teiksim, tā ieteicamā dienas deva, un kā saprast, ka varbūt tev vajag vairāk vai mazāk, jo tāpat skaidrs, ka tu esi noteikti izveidojis to vidējo uzturvērtības kaut kādu kilogramu skaitu. Jā, jo kā, nu, kā tīri, kā cukuru, 5 paciņas dienā nevarēs augšējā deva pieaugušam cilvēkam ir 3 paciņas dienā ir augšējā. Nu, kas notiks, ja dzers vairāk, pastāsti? Nu, tavs. Ja dzers vairāk, tad tās labās baktērijas, tad tā būs kā caurējais zāle, teiksim tā. Okay. Bet ideāli vienas, divas normālām, viena paciņa, divas paciņas dienā pie tējas, kafijas, pie karsta var droši likt klāt, tas būs tas optimums. Tev jātājums vēl par tiem probiotiķiem, tos, ko mēs nopērkam un dzeram tā kā papildus ar aptiekas produkciju. Nu, teica, ka minēja, ka tas ir tā kā uz laiku, viņi atnāca un aiziet. Cik ilgi tad tur mēdz būt šīs te baktērijas? To, nu, principā, nu, es domāju, ka tas ir 24 stundu jautājums, tāds, kas esmu lasījis. Nu, tur ir tā literatūra svārstās, bet, nu, cik lieto, tik viņas tur ir. Tā vismaz es saprotu, jo ja viņas inakulēt, ja savairotos, tie jau būtu, protams, ilgāk, bet tas, jo tā. Un vēl viena lieta, ko es par probiotikām ar pieminu, lielākoties viņas tiek izrakstītas pēc antibiotiku lietošanas, bet pēdējie pētījumi parāda, kas ir antibiotika vispār cilvēks. Nu, saslimst ar, ja, nu, plaušu iekaisums vai citu lietu. Antibios ir, nu, antipredzīvi, tas nokauj visu, ir labojis slikto. Un bieži vien izlaksta ārēju probiotiku, citas baktērijas, bet pierādīs tas, ka viņas traucē atjaunoties tai mūsu normālajai florai, un kad īstenībā būtu kāds laiks jāpagaida pirms tādas sāka lietot, tas ir tāds pēc jaunākiem zinātniskiem pētījumiem. Es uzskatu, ka mums pašiem ar uzturu ir, ar uzturvielām, ar šķiedrvielām bagātu uzturu un ar, nu, nepieciešams gadījumā ar ārējām prebiotikām, barībām pabarot tās labās baktērijas, lai viņas atjaunos. Vienīgais, ko es personīgi rekomendēju antibiotiku, piemēram, lietošanas laikā, ir rauks, jeb ir tāds enterola produkts vai arī citi, kas satur saharomicis bulārdīti, kas ir rauga, kas ir augs, kas nav baktērija, viņa antibiotika rezistenta, resistīva antibiotika viņa nenokaus, bet viņa palīdzēs mūsu tai lokālai florai būt spēcīgai. Viņa kādu laiku pastāvēs, bet antibiotika viņa neaiztiks. Nu, rauks jau arī ir sēna. Jā. Jā. Nu, tā kā tā. Labi. Tad, attiecīgi, tas ir tā, tas ir vairāk, tas pat būtu kā prebiotiks tādā gadījumā, ja viņš palīdzēs mūsu mikroflorai darboties. Par enterols, ko? Nē, viņš kādu brīdi tur dzīvo. Dzīvo. Tas ir tā probiotiska, okay. Tas ir tas probiotiskais efekts. Ja viņi pēc tam apēdīs kāds, tad tas būs prebiotiks. Jā. Nu, tad atkal, nu, ko darīt, ja naktī gribas ēst? Ir vairāk mums tādi jautājumi par to tieksmu saldumiem. Un, nu, tu pats esi vispār ciets no tādas lietas, ka tev naktī gribas ēst? Es ar citu atceros, man bija kaut kāds dzīves posms, kad es naktī gribēju ēst. Nu, teiksim, varbūt, jā, pusaudža studiju gados, kad bija vairāk ballītes, un tas uzturs varbūt es jau, kad es, nu, es 2007. gadā studēju medicīnu, 2010. gadā pārgāju uz uzturu, un tad varbūt, kas nezināju, tad jā, nu, kad ir tāds dzīvesveids tāds, tad arī nāc vidū var prasīties kaut kas. Tā kā, nu, visiem jau ir bijis. Nu, labi, bet, nu, teiksim tā, izslēdzam ballītes, nu,
pieņemsim jau, ka tas jau ir cilvēks ar jau nedaudz sakārtotu režīmu, viņš nevēl, nu, ja es tā pareizi mēģinam saprast, labi, ja jūs ir ballītes un izsist režīms, tad skaidrs, jūs naktī vienkārši mēģina kaut kā atjaunot enerģiju, tas ir tāds varētu būt normāls process. Bet ir normāls sakārtots režīms un vienkārši gribās naktī ēst, vai tas ir A, ieradums, B, tiešām tas ir jau kaut kāds. Ja tie ir saldumi, tad šeit nostrādā tas mehānisms. 700 gramu pulsē, subsignāla un varbūt prasiet. Varbūt cilvēks vienkārši par vēlu aiziet gulēt, ja viņš aizmigtu pirms tās vēlmes paēst. Nu, ir tāda, kas negrib saldums naktī, viņš grib tiešām kāpost lapu. Nē, nu, ja gribas, tas, man liekas, vai arī kaut kas ir pietrūcis, vai arī tad ir traucēs tas miega režīms, tad te efekti būtu kā dažādi. Nē, nu, ko es ieteiktu, ja naktī prasās, no tur nepaņem maizes rīk, kaut ko cukuru saturošu, tur var, nezinu, gabaliņu, nezinu, sieru vai izdzer glāzi kefīru, vai ja tur stāv kādas olīvas apēst, vai kaut ko tādu, kas arī dos to, var izdzer glāzi ūdeni. Un arī tikpat labi ar tā samazināties tā apetīte. Tie mēs varbūt daudz un dažādi. Mēģināt kombinēt kaut kādas lietas, kas nebūtu ar cukuru. Olīvas, ūdens, kefīrs, kāpost lapa, tur jau ir kā ir cukurs, bet nu, ļoti zems indeks, glikēmiskais, teiksim. Nu, tāpat ir nezinu, ja tur palikusi kaut kāda tur vakardienas, tur, nu, visi tas filējiņi, vai kaut vai kotleti palikusi, nu, aizies no apēdīt. Bet labi, īstenībā, nu, ir teikts, ka, nu, es sāku, kad uz nakti nevajag ēst, un pēdējās brīdis, kad ieturēt maltīti divas stundas pirms gulētiešanas, tā kā uz nakti, nu, man nebūtu rekomendācija. Tas ir skaidrs, bet... Man nebūtu rekomendācija, bet, nu, ja aiziet, nu, es tiešām padzeraties kefīru, paniņas, un vai iedzerat glāzi ūdens. Labi, tad jautājums par atkal antioksidantu, mums ir iekaisumi, ja mēs gribam mazināt, nu, zaļā tēja, nu, tas ir, manuprāt, tāds viens arī vispārīgi. Vai ir vēl kaut kādi tādi, kas tev varētu būt tādi ieteicami padomi ikdienā, nu, tad pagatavot zaļo tēju dzert. Nu, ko darīt kaut kā, lai mazinātu šo te visu kārtotu zarnu mikrofloru, mazinātu iekaisumu? Nu, kaut kāds tāds mazas vienkāršas padomiņas. Mazas vienkāršas lietas. Nu, atceramies pa dienu, dzeram ūdeni. Protams, ūdens ir tāda, nu, es neteikšu tur 2-3 litri, nu, kā būtu tāda laba formula, būtu 30 līdz 35 ml kilogramu. Tā katrs varētu pats sev aprēķināt to nepieciešamu ūdens daudz. Un otrs, protams, nelietot pārmērīgi saldumus. Treškārt, bagātināsim savu uzturumus Latvijā ļoti daudz un brīnišķīgi produktu. Un ja mēs, piemēram, sataisam, kādas redzat tu ideālo porciju, piemēram, pus porciju, salāti, dārzeņi, zaļumi, sakņaugi un kā to pusporciju uztaisīt, maksimāli daudz krāsas, visas varavīksnes krāsas, ja mēs uztaisīsim, ja tur būs visas varavīksnes krāsas, tad tur būs daudz un dažādi antioksidanti, kas mums ikdienā palīdzēs ar samazināt iekaisuma procesu. Tur plus tur būs mums nepieciešamās minerāla vielas, kas mums ir ļoti svarīgs. Un, piemēram, svarīgākās minerāla vielas ādai ir cinks, selēns un varš. Tā ir top 3 minerāla vielas, kas nepieciešams, lai uzturētu mūsu ādu spēcīgu un ādas barjeru labu. Un tālāk mums jādomā arī ir par taukos šķīstošajiem, gan par taukos šķīstošajiem vitamīniem, gan par ūdenī šķīstošajiem vitamīniem. Ūdenī šķīstošajiem vitamīniem es uzskatu svarīgākie B grupas vitamīnas mēs ļoti reti, kad būsim deficītā, jo tie pieejami ir pārsvarā visos piena produktos, gaļas produktos un daudzos riekstos sēklās pakšaugos, bet mums jāskatās līdzi C vitamīnam, kas ir kivī, kāposts un kāpostā vairāk nekā citronā, ja nu kas ir C vitamīns un E vitamīns, ko mēs bieži vien varam būt deficītā, bet kur mēs E-vitamīnu varam uzņemt ar labu olīvēļu. Tā kā saka, šiem dārziņiem salātiem pāri labu olīvēļu. Un skatāmies dažādība. D-vitamīns mums paliek. Un vēl ir palicis D-vitamīns. D-vitamīna ir tāda problēma, ka mēs mūsu Latvijas platuma grāndos viņu nevaram uzņemt pietiekami. Un šis gan mums ir jāuzņem uzturu bagātinātāja veidā. Mana personīgā rekomendācija, man nepatīk, ka preparāts ir
pilienu veidā vai eļļas veidā, jo D vitamīns pēc dabas ir olbaltums. Ja viņš mums iziet cauri kuņģim, ja mums ir, viņš ļoti ātri iziet cauri, nekas nebūs, bet ja viņš nedaudz ilgāk uzkavēsies kuņģī, kuņģī skāba vidi un šīs olbaltums denaturēsies kā olas panas viņa. Mainīs savu konformāciju. Tā kā es ieteiktu D vitamīnu vislabāk uzņemt kapsulu veidā un ideāli, ja būtu preparāts kopā ar magnīti. Tas tāds personīga rekomendācija. Un, protams, porcijas izvēlēties nepārāk lielas, tā kā saka, jāpēd ir tā, ka beigās varbūt nedaudz vēl tā kā gribās, tas tāds sens teiciens. Jā, nu, ka piecelies no galda nedaudz izsauks. Jā. Un tas noteikti palīdzēs. A vitamīns, ja esam tad izgājuši visiem cauri. A vitamīns ir ļoti svarīgs, bet mēs retinols un ādas veselībā viņš nostādā arī tur ir, bet ārēji, ka uztur bagātinātāji A vitamīni nekā lūdzu nelietojami, viņš varbūt lielās davās toksisks, bet A vitamīnam, lai mēs dabūtu A vitamīnu labu augšā, mums jāskatās ir uz sarkanos beta karotenoīdiem, sarkaniem uztura produktiem, kas satur priekštecie provitamīnu A vitamīnam, un tad arī būs kārtība. Reizēm uzmanīgāk ar tomātiem un sarkano papriku, ja esam jūtīgi, tad aizstājam tos pret citiem sarkaniem produktiem, arī blanšējam tomāts. Nu, te ir skaidrs, ka jāsako līdzi, jo šobrīd ir, piemēram, kosmētikā ļoti liels modas kliedziens lietot A vitamīnu, pielieto visur A vitamīnu, tas palīdz tā kā mikrokrunciņām un tāds. Daudziem ir blakus parādības, rodās gan sausādi, lai gan apsārtums, bet to arī, kā tu teici, ka A vitamīnam, ja mēs skatāmies, piemēram, uz burkānu, tas, kas ir tā kā priekšnesis A vitamīnam, tad mums, kur ir serums ar burkānu, tieši dzeltenā krāsā, bet karotens. Mēs redzam, ka tas var būt daudziem cilvēkiem nepanesamību liela, jo tas ir tiešām A vitamīns ir diezgan toksisks, un to cilvēki arī paši izjūt uz savu sādu, ka viņiem sāk veidoties kaut kādas lietas. Līdz ar to esam uzmanīgi, ja no visus vēl D vitamīnu noteikti lietojam, E vitamīns būs pats par sevi, ja mums būs eļļas un tādas lietas, tad A vitamīns, A vitamīnu noteikti nevajadzētu aizrauties un vispār papildus lietot, tikai īpaši noteiktos gadījumos ārstu uzraudzībā. Pieredzes problēmā vai tur tas ir acs, bet tā A vitamīna kā uztur bagātinātājs praktiski nesiet. Pie tam uzkrāšanās arī aknās ir diezgan toksiskums liels, ko parāda pēc tam tikai tev laikās, ka tu lieto kaut kādam lokālai lietai, bet pēc tam izrādās tu bojā savu aknu veselību. Tā, Ance, manuprāt, ir tā, ka mums vēl ir vēl kaut kādi jautājumi, kurus mēs neesam atbildējuši. Liels paldies tev par to, ka tu tik daudz pastāstīji. Mēs noteikti pierakstīsim jautājumus, sniegsim atbildes. Ants ir apsolies. Atbildes tiks sniegts. Man ļoti liels paldies, ka jūs esat šodien ar mums kopā. Man ir paties gods būt pie Līgas un Brains kopā, jo kā es esmu, kā saka, no uztura puses, kā personalizēts uzturs, bet tie produkti un tā sinerģija, cik mēs esam, mums ir īstenībā ļoti, kā saka, katrs savā nozarē esam sava veida pionieri. Un es arī vēlos jums pateikt, paldies par iespēju, kad, paldies par to, ka jūs klausījāties un arī pēc tam video aprakstā būs dots atlaides, kā saka, promo kods, kur Labrains 15, kur būs 15% atlaide Valens Nutri produktiem. Jā, labajam cukuram un vajadzīgajam proteīnam. Tas ir tāds iepazīšanās, tad cilvēki var pamēģināt no tiem, kuriem ir tā nevaldāmā attieksme uz cukuru, un pēc tam padalīties. Tad ļoti laipni lūgt dalāmies ar visām atziņām, ar visiem ieteikumiem, kas mums ir palīdzējis. Varbūt vienam palīdzēs, vienam nē, bet tas ir tas, kā mēs varam mēģināt uzkrāt šo pieredzi un pēc iespējas vairāk nodot citiem. Manuprāt, sociālajā tīklā ir tas, kas to var izdarīt ļoti veiksmīgi un eleganti. Tātad esam droši, dalāmies, uzdodam jautājumus, mēs atbildēsim. Paldies, ka bijāt šovakar ar mums, cerams, ka noderēja, un tiksimies pēc pāris nedēļām. Atā! Atā!